Re, viss ēters ir te! Tikmēr Minskā šodien daudzi tūkstoši cilvēki pa pilsētas galveno ielu Neatkarības prospektu devušies protesta gājienā, pieprasot Aleksandra Lukašenko atkāpšanos. Demonstrācijai dots nosaukums Jaunās Baltkrievijas gājiens. Un tā sako līdz arī mūsu filmēšanas grupa. Un šobrīd esam sazinājušies ar kolēģi Judītu Čunku. Sveiki, Judīt, kā līdz šim noritējusi demonstrāciju? Labvakar, Jāni, labvakar, skatītāji. Demonstrācija līdz šim brīdim ir noritējusi mierīgi un nekādi saķeršanās ar demonstrantiem un drošības struktūru pārstāvjiem nav notikusi. Šis varētu būt, kā rīkotāji paši apgalvot, tiešām varbūt pats plašākais mītiņš, kāds jebkad ir bijis Baltkrievijā. Pēc dažādām aplēsēm, tiesa gan tās ir neatkarīgo mēdija aplēses, gājiens ir pulcējis vismaz vairāk uz 10 000 gājienu, varbūt pat 200 000 cilvēku. Un šobrīd gājiens ir notieku iepratīm viesnīcai Planēta, tur ir tāda kā pļava, tur netālu atrodas ir otrā pasaules kara muzejs, tāds memoriāls, kur ir ļoti liela platība, kur demonstranti varētu sapulcēties. Demonstranti netuvojās šim memoriālam, kaut gan iepriekšējā pagājušā svētdienā demonstrācija un mītiņš turpinājās arī tieši pie šī muzeja kāpnēm, tad šodien pie muzeja ir apkārt stāv karavīru ķēdes. Muzejs ieeja muzejā un apkārtne ir aplūta ar dzelzceptiem. Tāpēc demonstranti un mītiņotāji pagaidām ir uzturās šajā pļaviņā. Tur notiek arī mītiņš un redzēsim, kā būs vēlāk pēc pāris stundām. Jāni? Protams, raudzīsim līdz, kā situācija Baltkrievijā attīstīsies un Judīt gaidīsim no tevis turpmākus reportāžus. Un